Rēzeknes novads piesaista turistus ar skaisto dabu, daudzajām ūdenskrātuvēm, vecajiem cietokšņiem, baznīcu un klosteru torņu smailēm, sirsnīgajiem un viesmīlīgajiem latgaliešiem un prasmīgajiem amatniekiem. Kā teicis mūsu novada novadnieks Jānis Klīdzējs, otras līdzīgas debešu puses nav visā pasaulē. Tātad arī pie mums lielākie Latvijas ezeri. Augstākais skatu punkts Latvijā – 323 metri virs jūras līmeņa, skatu tornis Lielajā Liepukalnā. Pie mums amatnieki, kādi nav citur. Ezeru dabas skaistums jūsu atpūtu padarīs rāmu un daudzkrāsainu. Rēzekne atrodas netālu no Krievijas un Baltkrievijas robežas. Daudzi vietējie iedzīvotāji labi pārvalda krievu valodu, tāpēc nav brīnums, ka turisma ceļzīmes bieži iegādājas Krievijas iedzīvotāji. Neparasts maršruts tiek piedāvāts ūdens turisma cienītājiem. Latgales ezeri savstarpēji ir savienoti ar mazām upītēm un caurtecēm, tāpēc ir iespēja doties neaizmirstamā laivu braucienā. Vēl viens iecienīts izklaides veids ir izjādes ar zirgiem vai brauciens suņu pajūgā. Pēc aktīvas atpūtas vienatnē vai draugu kompānijā varat atpūsties viesunamā, ieklausīties meža, šalkoņā un putnu dziesmās. Latgales sirds ir Rēzekne. Šīs skaistās apmešanās vietas ezeru krastos, kuras mums ir gana daudz, un šie lokālie izbraucieni uz amatdarbnīcām, uz skaisto dabu apskatījošie kalni un lejas, arī aktīvais atpūtas piedāvājums pie Lubāna, pie Rāznas ezera, ūdens turisma attīstības centrs Bāka pie Lubāna, Mitrājs ar savām takām, dabas vērotājiem, putnu vērotājiem, Rāznas ezers savukārt ar viesu mājām un tieši šo atpūtas piedāvājumu. Un kontekstā, protams, arī Rēzekne ar jauno koncertu zāli, daudz skaistu pasākumu Rēzeknē un atpūtu novadā. Un vēl, Rēzeknes novadu noteikti vajag nogaršot, jo tā kulinārijas tradīcijas ir atšķirīgas no pārējās Latvijas. Latgales ēdienus varat nogaršot vairāk nekā 10 kulinārijas ķēžu uzņēmumos, 2 no kuriem atrodas Rēzeknē.